pašreiz atrodamies mācībās Baltic Fortress 2016. Mācību mēķis ir dot iespēju vidējā štāba līmeņa kursam nostiprināt savas teorētiskās zināšanas pēc 5 mēnešu apmācības praktiskā darbībā. No Latvijas piedalās 2 kuģi no mīnkuģa eskadras un 3 kuģi no patruļkuģa eskadras, kā arī Latvijas gaisa spēka helikopters. Mācību mērķis ir Baltijas valstu virsniekiem sniegt atbalstu jūrā, lai viņi varētu atstrādāt savus taktikas plānus, ko viņi ir plānojuši krasta fāzē. Sadarbība citu valstu karavīriem, kā jau mēs redzam, ir diezgan plaša. Mēs redzam, ka ir ļoti daudz valsts pārstāvēt šajās mācībās. Un, ko esmu pats personīgi novērojis, ka katru gadu šī sadarbība paplašinās, jo katru gadu vien vairāk kuģa tipi piedalās šajās mācībās. They will participate in a variety of serials, including gunnery exercise that will start off within 20 minutes. And then we will continue on with other elements, including surfex, which is surface warfare exercise, and others. Well, every exercise adds on to the experience. So Baltic Fortress is the same way. We get better with every exercise, so and appreciate participation in every such exercise.